bledene nodibinājās neformālā tautas fronta. Kas ir neformālā tautas fronta? Vai jums ir kādas zināšanas par to? Neformālās tautas frontas pamats jau bija vidas aizsardzības klubs. Un šo Helsinki 86, tas ir to cilvēktiesību aizstāvības organizācijas, nu, pamats jau 87. Gadā vides klubs katru trešdienu Arkādija parkā organizēja, nu, cilvēku sajiet, kas tur aizbrauc, stāstīja, ko viņi dara, nu, dabas objektu sakopšanā, aizsardzībā. Bet, nu, tas gāja zinām laiku. Cilvēki tur, jūs esat bijuši tie Arkādija parkā. Tur augšā tā estrādes, ja tagad nav nodekusi vai kā citādāk nav nopostīta. Un bija tas skatītā laukums ar daudziem soliem. Nu, tie soli jau 87. Gadā vienmēr bija viss pilni. Tas nozīmē, ka tur vairāk kā 1000 cilvēku salasījās katru trešdienu un viens otru iedrošināja. Darīt to, ko vara neprasīja un taisni otrādi, pat negribēja, ka to cilvēki tā savstarpēji viens otru iespaido un nu, uz savu roku, ko dara vidas aizsardzības kluba sajiet vienmēr sākās ar tādu rituālu. Dziedāju to, nu, ko varētu pat saukt par to vidas aizsardzības klubu himnu Dieviņam gari galdi. Nu, un nodziedāju to, nu, un tad tie aktīvisti, kas vidas aizsardzības klubā, nu, tie sāka stāstīt, nu, kā tas ir jo. Kas ir labs izdarīts, kas ir, nu, vēl paredzēts izdarīt, bet tas gāja līdz vienam momentam, kad jau tā cilvēku viļņošanās bija sākusies, un tad tie vadošie darbinieki tajā vidas aizsardzības klubā arī bija nolēmuši, ka pie vidas jāpieskaita ne tikai tā daba, dzīvnieki, kas būtu jāaizsargo, ainavu, koki un tā tālāk, bet arī cilvēku sabiedrība ir taču tīri vidas sastāvdaļa. Kāpēc, lai tā ignorētu to pašu galveno vidas, nu, elementi, ja tā var teikt. Tāds liels notikums bija 87. Gada 23. Augusts, kad notika pirmā atklātā, ja tāda liela demonstrācija, kur cilvēki prasīja brīvību Latvijai, tie pieminiekļi Rīgā. Nu, visi apbraukuši cilvēki no visas Latvijas jau. Nu, tas jau devo stimulu tautas frontas radīšanai, tāda tautas fronta jau, man liekas, ka bija Igaunijā jau bija. Notika 88. Gada 10. septembrī. Tas bija trešais piegājiens. Pirmais mēģinājums jau notiek kaut kad jūlī mēnesī. Bet tad var, nu, tieši konkrēti, kas tā bija, nu, vai tur bija čeka vienkārši tādu dibināšanas sapulci neļāva mums noturēt. Aizbildinoties, ka tur varbūt nebija reģistrācija vēl pabeigta tajā tieslietu ministrijā, tad tur nebija varbūt, nu, vēl kaut kādi tādi formāli dokumenti noformēt, lai varētu tādu organizāciju reģistrēt. Nu, un nenotika tas.
Otrs bija jūlija beigās paredzēts, 31. jūlijā es atceros. Ja nemaldos, ar tas bija svētdienas. Tā neformālās tautas frontes dibināšana tika ar suņiem izdzenāta meža. Bet Cālītis, tas ir tagad vēl, viņš arī nu, bija sabiedriskas darbinieks un vēlāk pēc tam. Tad nākošais Visvaldis Lācis bija ievēlēts pa līdzpriekšsēdētāji, tā neformālā tautas frontē. Dobelis, Juris Dobelis. Nu, tādas vīrs, ja jūs es tagad dzirdēšu jau. Mm-hmm. Gan Lāci, gan Juri Dobeli. Tad Kulinskis. Nu, arī viņš darbinieks. Pēc tam viņš vēlāk viņš strādāja tautas frontes kantorī par nu, pa tādu funkcionāru vienkārši. Tad jā, neskatējies, esam sarakstījies, izlasījā, pēc Kulinska, kas ir tu bija. Tad tas bija tāds... Čakstiņš. Čakstiņš, jā, Čakstiņš bija ar bijušais komjonietis. Nu, pēc Čakstiņa bija vēl, tā, Kulinska, es pateicu, Čakstiņš jā. Vēl, jā. Un pēc Čakstiņa, nu jā, tas ir seši jau. Un tā bija no vagona rūpnīcas Jegor Jonoks. Nu, bija ļoti smuka diena, tā dibināšanas diena tajā Mešparka zaļajā teātrī. Nu, tā viņa visi septiņi uzkāpa tur uz to estrādi. Nu, nodeva to solījumu. Nu, visi tā apmierināti ar to kongresa norisi. Nu, braucām katrs uz savu novadu un, nu, sākām tādu aktīvu darbību. Vēlāk jau tomēr tas bija, nu, kad novembrī nodibinājās tā lielā tautas fronta. Nu, lai nebūtu tādas šķelšanās, tā lielā tautas frontas tie vadoņi aicināja arī mums piedalīties tā viņa dibināšanā. Nu, nekas mums arī nebija pretī. Nu, mediju jau bija dažādi. Bija tie mediji, kas nu, to visu uzņēma kā perestroikas tādu nu, loģisku parādību. Bet bija jau tā prese, ko atbalstīja Interfronta. Vienlaicīgi jau nodibinājās arī Interfronta, kas bija pilnīgi preti gan tautas fronta, nu tā kā tāds antipols tajā tautas frontē. Nu, tā jau savos tajos izdevumos rakstīja. Nu, un tad jau parādījās atmod tāds laikraks. Nu, tas bija tautas frontas laikraks. Nu, nu, tas jau viss tas izjūtas un to jau atspūgļo. Nu, vidusklubs jau bija atzīta oficiāla organizācija un sakarā ar to, ka mēs tik ilgi arī tikām visādi mocīti ar to reģistrāciju. Mēs arī bijām reģistrēti kā neformālā tautas fronta. Un pēc tam, kad notika otrais kongress, jā, mūsu neformālās apvienības, nu, tad jau pavisam mēs tomēr redzējām, ka tā centrālā komiteja tomēr ir tik spēcīga, ka to tautas fronti virza uz to, lai pēc tam, kad vara vairs nebūtu nu, komunistiskai partijai, ka tā pārietu uz nu, to tautas fronti. Nu, tā varēja domāt, tā varēja to arī domāt. Un kas tā arī notikās. Un par cik mums jau tā programma,
kas bija tautas frontē ar viņu šo, nu, tagad teikt, liberālismu un tādu iecietību pret visu to, kas ir noticis tajā Krievu laikā. Mūs jau toreiz jau tā uzskatīja par radikāļiem. Nu tā ar tajā kongresā mēs ar kļuvām. Tajā nosaukumā ar radikālā apvienība. Tautas fronta radikālā apvienība. Nu un nu ar tādā virzienā darbojamies. Bet piedalījāmies arī tās tautas frontas, nu, visas, nu, to, ko tautas fronta, nu, darīja, nu, lai būtu kādreiz tālā nākotnē, nu, neatkarīga Latvija, būtu 18. novembra Latvijas atjaunošana. Un vēl tajā kongresā, ko es atceros, uzstājās arī Hulsons. Viņš arī uzstājies ar tādu runu, ka es atceros šeit. Tautas fronte, tas ir tas lielais kuģis, kas lauž ceļu Latvijai uz šo neatkarību. Bet jūs, neformālā tautas fronte, jūs esat tā kuģa ķīlis, kas šķeļ visus viļņus un tos ledājus, kas jums traucē uz šo to, nu, es nezinu, vai es teicu Latvijas neatkarību, bet, nu, uz Latvijas atjaunošanu. Tā. Nu, nu, un mums jau bija, nu, te man ir saglabājušies tādas, nu, veidlaps, kā, ka mums kaut kādā tiek kāds saraksts vai kaut kādas slurnājums, jo kā, tāpat arī, te vēl tādi, ka, jo tad, kad tā radikālā apvienība jau bija tās nostiprinājusies vairākos šitajos novados, mēs apvienojamies vienā viestura nodaļā. Tur bija Saldus, Brocenī, Blīdene, Biksti, Dobele. Nu, es saku, nu, Jelgavā ar vienu daļu cilvēku ar tajā viestura nodaļā. Nu, šitā bija mūsu tā emblēma. Tā emblēma. Kāpēc tāda? Nu, tas ir no tautas rakstiem, nu, čūska, nu, to ja mēs ar, ir, bet tā mūsu nevardībīgā pretošanās jau, nu, tīri automātiski iznāca, jo nebija jau mums, ne. Mums tagad te bija okupācijas karšspēks. Kādu mēs varējām vardarbīgi pretošanās taisīt, neabruņāti cilvēki, neabruņoti, nu pat pateroti. Nu, tad sākās jau visa šitā mūsu tiešās neviltotās darbības, nu, lejupslīde pēc tā 91. Gada. Un tā neformālā tautas fronte, nu, ļoti, ļoti zaudēja savus biedrs, jo nevarēja cilvēku nepārtraukt tikai cīnīties. Cits pārgāja un tika pat ievēlēts jau tajās vēlēšanās Saeimā. Nu, un tur jau tas, tā proporcija tiem, kas bija tajā komunistu organizētajā tautas frontē attiecībā pret šito nacionālo spārnu. Vienmēr bija 3-1. Neskatoties uz to, ko mēs ar darījām vai nedarījām, nu, mūsu ietekme beigās jau izzuda. Kaut gan pirms tā 91. Gada mēs to darbību izveržam aktīvi ļoti lielu.